Jēkabpilī un citvieti Jēkabpils novadā turpinās zāles pļaušanas darbi. Nesen pašvaldība apstiprināja saistošos noteikumus par sabiedrisko kārtību un būvju tās teritorijas uzturēšanu Jēkabpils novadā. Tajos noteikta visā novadā vienota kārtība, tostarp arī par zāles pļaušanu. Apdzīvotās vietās zāles garums nedrīkst pārsniegt 20 cm. Par šo noteikumu pārkāpšanu var tikt piemērots naudas sots. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka šādi noteikumi pieņemti, lai mazinātu kūlas ugunsgrēku riskus. Mēs katru gadu pavasarī esam vieni no tiem, kurā ir vislielākie kūlas dedzināšanas gadiem. Un runājot ar Valsts ugunsdzēsības dienesta, Zemgales šo brigādes te vadītāja, nu tad ir vairāk vai mazāk skaidrs, ka mums ir tieši stingrāk jāpiestrādā pie šī, lai tās platības būtu vismaz apdzīvoto vietu teritorijās, viņas būtu nopļautas. Jēkabpils novads kūlas ugunsgrēku skaita ziņā Zemgalē ir līderis negatīvā nozīmē. Piemēram, pagājušajā gadā novada teritorijā tika dzēsti 99 kūlas ugunsgrēki, no tiem lielākā daļa, 67, izcēlās Jēkabpils pilsētā. Turklāt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta sniegtā informācija liecina, ka pilsētā lielākais skaits kūlas ugunsgrēku izceļas pašvaldībai piederošās teritorijās. Vietvarā atzīst, ka ne visur zāle laicīgi tiek nopļauta, jo šie darbi izmaksā ļoti dārgi. Jēkabpils pilsētā vien sezonā tie ir aptuveni 70 000 eiro. Ne jau nevēlēšanās, bet droši vien vairāk vai mazāk tas ir finanses, kuras mūs ierobežo pie tā, lai viņš vienmēr būtu tik, cik vajag. Mēs cenšamies šīs teritorijas, kuras ir teiksim, izmantojamas tur varbūt tās citiem mērķiem, ja, tad mēģinam nomā viņas atdot kādam. Ja. Tā kā tas ir tas mūsu mērķis, jo īsti mēs viņas nespējam vienkārši nopļaut. Lai risinātu situāciju, pašvaldība ir pētījusi arī citu pašvaldību pieredzi. Vairumā pašvaldību maksimālais atļautais zāles garums ir tāds pats kā Jēkabpils novadā – 20 cm, bet ir arī citas pieejas. Ir pašvaldības, kuri arī gājuši tālāk, kuri nosaka 15 cm. Tā ir Ventspils, Sigulda. Nu, zinām, kas ir Ventspils, zinām, kas ir Sigulda, kurās ir īpašas prasības pret apkārtējo vidi. Bet tagad Eiropā ir citās vietās, un es zinu, ka arī Rīga ir, viņi mēģina ieviest tādu, nu, teiksim, pilsētas pļavas jēdzienu. Un Rīga ir gājusi Latvijā laikam vis tālāk, viņai pat ir savi saistošie noteikumi, lai veicinātu bioloģisko daudzveidību. Un iespējams, ka arī, lai taupītu līdzekļus, viņi ir nosaka atsevišķus, teiksim, pilsētas rajonus, kā pilsētas pļauva. Un tad viņai ir tur speciāli, teiksim, viņas tās teritorijas apkopšanas nosacījumi, kas ir atšķirīgi no teiksim, varbūt centra rajoniem. Pašvaldībā uzsver, ka vēl būs jādiskutē par iespēju atsevišķās teritorijās izveidot pilsētas pļavas, kur nebūtu tik stingru prasību par zāles garumu. Tāpat vēl ir aktuāls ierosinājums par iespēju noteikt teritorijas, kurās pļaušana varētu notikt retāk. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.